Jānis Pastars, Latvijas talpu futbola izlases spēlētājs. Jāni, arī tevi man ir ļoti liels prieks redzēt šeit. Mēs atrodamies šobrīd Moldovā, gatavojamies Eiropas čempionāta kvalifikācijas pamatturnīram. Pēc dažām dienām komanda jau dosies uz Rumāniju, lai spēlētu un cīnītos par ceļazīmi uz Eiropas čempionāta fināla turnīru, kurš ir ļoti tuvu uz doto brīdi. Un Latvijas izlase ir pierādījis to, ka 7. reizi pēc kārtas jau dodamies uz pamatturnīru. Vai tas nozīmē, ka mēs esam tāda, var teikt, stipra vidusmēra Eiropas komanda, kura ir pietiekoši ambicioza, lai beidzot pacīnītos par iespēju iekļūt fināla turnīrā. Varbūt pastāst no savas puses, ko nozīmē tev atrasties šeit ar komandu un izmantot šo iespēju, lai pacīnītos tiešām par fināla turnīru. Nu, jā. Es sevi kaut kā un komandu negribētu pieskaitīt pie vidusmēra Eiropas komandas. Mēs katrs individuāli un kā komanda esam ļoti ambiciozi un mēs tiecamies tikai uz pašu virsotni. Un mērķis ir pirmā vieta grupā mums. Realitātē redzēsim, kā būs, jo dažiem spēlētājiem, diemžēl, ir mikrotraumas un cerēsim, viņi paspēs sadziedēt viņas līdz turnīra sākumam. Un mērķis jau ir viens uzvara. Ja runājam par sastāvu, tad komplektēšanas procesā treneris saskārās ar dažādiem izaicinājumiem, kā viņš teica, grūtībām vairāk pieredzējušies spēlētājs, diemžēl nav varējuši pievienoties komandai. Ko tas nozīmē pārējiem pušiem, jaunajiem pušiem, kas atrodas šeit kopā ar komandu, tomēr tāda iespēja spēlēt pret Eiropas vienam no labākajām komandām un, kā jau teica, atkal Eiropas čempionāta fināla turnīrs ir rokas stiepien attālumā, kā saka, ko tas nozīmē jaunajiem spēlētājiem? Jā, viennozīmīgi, tas viņiem ir, tā ir lieliska iespēja gūt jaunu pieredzi, pastrādāt ar citiem, piemēram, no Daugavpils atbraukušajiem Jurijiem, pastrādāt kopā ar nacionālās izlases galveno treneri, gūt pieredzi gan laukumā, gan teorētiskās zināšanas. Vien lieli plusi par turnīru ir tā, ka jā, izspēles kārtība ir ļoti pateicīga mums. Mēs pirmā vieta, kā mēs zinām, automātiski tiek uz fināla turnīru. Otrā vieta grupā spēlē play-off raundu un viena labākā trešā vieta no visā pamata turnīra arī tiek uz to play-off raundu. Tā kā izraža un iespēja mums ir ļoti daudz tikt uz fināla turnīru. Tā kā cīnīsimies un centīsimies uzvarēt. Gatavoties pamata turnīram bija pārbaudes spēle ar Moldovu komandu, kas dušiem arī tādā spēles ziņā un spēlētāja rakstura ziņā varbūt ļoti tuvu arī Rumānijas izlase ir uzvarējām ar rezultātu 3-1. Varbūt tu vari arī no savas puses pakomentēt šo maču. Cik nozīmīgs bija šis rezultāts panākums, pats tu guvi divus vārtus un kā komanda parādīja sevi šajā spēlē? Jā, pareizi pateicu, ka Moldova un Rumānija ir ļoti tuvas viņiem. Moldovai, tajā komandā, ar kur mēs spēlējām, pirmais četrinieks ir Moldovas leģionāri, kuri spēlē Rumānijā. Nu, kaimiņvalsts, bet tomēr Rumānijā ir ļoti labs čempionāts. Un viņi pirmā četrinieka divi spēlētāji spēlē pirmajā komandā tabulā, kur atrodas pirmajā vietā, un otrajā divi otrajā vietā esošajā. Tā kā viņi, tas futzals ir ļoti līdzīgs. Diezgan tehnisks, ātri, ņipri spēlētāji. Par spēli iesākām diezgan lēni, kaut kā padevāmies mainiekiem, bet ejot spēlējies priekšu, centāmies laust ar aktīvu presingu. Presingojot, protams, viņiem arī bija momenti, tur video apskatā var redzēt, ka viņi tur 5 reizes pa štangām trāpīja, bet vārti tomēr ir jāgūst. Mēs izmantojām savas iespējas. Tas, ka es iesitu, tas ir... Nē, es iesitu, komandi iesita. Es tur vienkārši tālās štangas biju, tāpēc iesitām. Galvenais jau ir rezultātes tablo, pārējais viss ir otršķirīgs. Nu jā, tu arī atzīmē komandas darbs, nu arī visiem spēlētājiem tika dot iespēju uzspēlēt. Jā, mēs spēlējām trijos četriniekos, visi spēlēja, visi piedalījās spēlē. Trenerim bija iespēja apstīties, ko kurš prot, un tādā veidā arī gatavojamies tālāk. Jā, un varbūt īsumā arī varam nokomentēt, kas mums sagaida pamata turnīra. Portugāla vispirms, Rumānija un Somija. Kam ir jābūt gataviem mums un kuras ir tās mūsu stiprās puses, ko mēs varam izmantot? Likt pretiem šādām komandām, kāda ir mūsu pretinieka? Noteikti ir jābūt maksimāli labi
nokoncentrējušiem spēlēt aizsardzībā. Portugāla ir tāda komanda, kas mīl spēlēt ar bumbu, viņiem ir ļoti labi un tehniski spēlētāji. Rumāņi arī ir tādi paši plus mīnus, tikai viņiem vēl klāt iet auguma parametri. Un Somija ir ļoti līdzīga komanda mums, tādi kapātāji no aizsardzības. Un, cik es saprotu, viņi arī trijos četriniekos spēlēs un centīsies tā gūt uzvaras. Un skatieties pirmkārt, atbalstiet un mēs laukumā darīsim visu, lai uzvarētu.